Lauras Grožas jaunie studējumā ar balvas kurpēm Sibīrijas sniegos atklāsies atmiņu stāsts par vienas ģimenes vairāku pauģu piedzīvoto izsūtījumā. Lai veicinātu dialogu ar sabiedrību, teātra skatlogā izstādīta instalācija, kas rosina domāt par cilvēcības lomu. Autori – izrādes kostīmu mākslinieki, duets Marē un Rols. Liela vīzija nāca Marē par kaut kādā ziņā interpretētu tīrītavu, ķīmisko tīrītavu telpu, kurā mēs it kā atstājam savu otro ķermeni, drēbes, atstājam tā kā tīrīt. Un tad tajā rakursā mēs vienkārši varam ļoti daudzos virzienos komunicēt un runāt, ko nozīmē vispār tīrīt, ko nozīmē attīrīt, kas ir vispār prāta tīrība vai ķermeniskā tīrība. Šis process ir attiecināms gan uz upuri, gan arī uz pāri darītāju. Mēs visi dzīvojam šajā attīrīšanās procesā, kur, kā var redzēt instalācijā, pagātne ir saaugusi ar tagadni, ja, un kur mēs īsti nevaram saprast brīžam, vai tā attīrīšanās ir uz labu vai uz sliktu. Instalācijas galvenais elements ir cerību kleita, kuru izsūtījumā bija paņēmis grāmatas autors mamma. Tāpat parādās vēl kāds apģērba gabals, kas saistās gan ar mūsdienām, gan pagātnē piedzīvoto. Mums likās, kas ir šī laikmeta spēcīgākais apzīmējums apģērbā, ir stepātas pufērkas, kas savā ziņā ir tādā vēsturiski, nezinu, mēs viņus saucam par vatņikiem, bet šīm brutālajām jakām ar polsterējumu. Un tas ir tāds cilvēcības simbols šodienā, ko mēs augstajos laika apstākļos nesējam. Viņš kaut kādā ziņā arī simbolizē tādu buferu zonu, aizsardzību, drošību, siltumu. Apskatīt šo pagātnes sasaukšanos ar mūsdienām ik viens varēs gan ikdienā, ejot garām, gan stundu pirms izrādes aplūkojot to tuvāk. Tāpat 22. maijā ikvienam ir iespēja klausīties diskusiju par to, kā mūsdienu sabiedrību padarīt vienotāku. Pirmizrādi gaidām 19. maijā. Un zvejniec, Krišjāns Leits, Latvijas televīzija.